Jēkabpils pilsētas pašvaldības pārstāvji kopā ar atbildīgiem speciālistiem un masu mediju pārstāvjiem ik gadu dodas pēc pilsētas galvenās Ziemassvētku eglas, kas iepriekš nolūkota kādā no akciju sabiedrības Latvijas valsts meži apsaimniekotajiem mežiem. Šogad egla izvēlēta Dienvidlatgales mežsaimniecības ābeļu meža iecirknī aptuveni 20 km no Jēkabpils. Interesanti, ka īstais koks šoreiz tika atrasts pavisam negaidīti, jo sākumā speciālisti bija piedāvājuši pašvaldībai citu egli. Mēs šoreiz atbraucām, paskatījāmies, manā uztverē šī egle, ko mums piedāvāja kā pirmo, bija tomēr pāraugusi. Viņa jau ir ar ķērpiem apaugusi un ļoti plata, un varbūt vairs nav tā sulīguma un košuma. Un tāpēc es jautāju valsts meža dienesta pārstāvi, vai nav citas. Viņa saka, te pat netālu ir otra. Tad mēs aizgājām, paskatījāmies, jā, tiešām šī ir, varbūt nav tik plata, tievāka, slaidāka, bet toties viņai ir košāka, tas zaļums izsvēra visu. Problēmas sagādāja slidenais meža ceļš. Transportlīdzeklis, kas bija paredzēts egles nogādāšanai pilsētā, aplidojuma dēļ nevarēja tikt uz vajadzīgo vietu pa īsāko ceļu, tādēļ bija jābrauc ar līkumu. Arī egles nozāģēšana un iecelšana transportlīdzeklī prasīja daudz laika. Eglīte augusi saskaitījām pēc gadskārtām uz celma. Sanāca 31 gads. Viņa ir garāka par pārējiem kokiem, kas tajā audzē ir, un tāpēc viņa jo pārējie 16, tad šī būtu 18 metri gara. Brauciens uz mežu pēc eglītes vienmēr ir īpašs. Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks Jānis Raščevskis atzīst, ka viņš ik gadu arī savas ģimenes vajadzībām dodas lūkot Ziemassvētku koku. Man tiešām patīk šī jau no bērnības, kad es vēl dzīvoju Teo mājās. Man vienmēr šis uzdevums tika dots, un es vienmēr meklēju to egli. Un tagad, teiksim, nodibinot savu ģimeni, un jau gadu desmitiem faktiski šis pienākums ir palicis uz mani, par cik man ģimenē meitas, man jau kauns arī būtu uzlikt pienākumu meitām, tāpēc es daru to pats un daru to labprāt, jo reizēm tas aizņem pusdienu un pat vairāk, bet tas ir neatsverams process iztaigāties pa mežu, redzēt to dabas skaistumu un, protams, sameklēt to visu sirdī tuvāko skaistāko egli, ko, kas pēc tam priecēs pašus bērnus un mazbērnus. Egles atvešanu un uzstādīšanu veica SIA Jēkabpils pakalpojumi, savukārt egles rotāšana ir uzņēmuma SIA United Workshops pārziņā. Jēkabpils pilsētas pašvaldības galvenā māksliniece Sanda Malniece informē, ka šogad Ziemassvētku koku rotās ar iepriekšējā gada rotājumiem. Egles iedegšana Vecpilsētas laukumā norisināsies piektdien 12. Decembrī 18. Savukārt piektdien no 11. laukumā darbosies arī Ziemassvētku tirdziņš.